Nela mais, filma. Nela? Tem, pegou. Vai, filma. E deu uma narca ao gajo. Paguei, Luz, paguei. Vem falar, filma. Swag Shader Discovery Channel. Casaste ao crocodilo, velho. Esses balões menex no mundo escuro. Mas tu ainda me assiste, já. Estás em México. E os três dias que eu sou, pegou, velho. Tagad viņiem dod ēst, viņi nomierinās. Es visu laiku filmēju. Tagad dod, mēs pafilmēt. Tagad būs tāds, viņš šitais te uzlidojums. Ant, tu sako, tagad mēs dodamies pie gulbjiem. Viņi ir daudz bīstamāki par baložiem. Mēs nezinām, kas notiks, vai baloža armija mums turpinās. Sakot, vai ne? Šeit ir divi. Mēģināsim. Ejam rīktī, kamēr nav baloži. Fiks, lai gulbjiem ar kaut kas. Mēs sagaidām uzmanies no baloža. Un tagad nāciet ārā. Behold! Kas tie melnie? Nezinu, man arī. Tie melnie ir nezinām tādi, un redziet, un jūs redziet, kas notiek. Viņi sāk sajust. Un ir! Pagaļ jāsakārt, es nezināju, ka būs jāskriet. Nāc, tāds paļaujas pīsteķi. Nāc te! Nāc tagad viņu nomierināt! Es iedevu! Es būtu zinājis, es būtu visu savu algu iztērējis tajā marībā. Tas ir špāni! Jā, mies! Nē, nē! Es visu nebēršu, es lai viņu nomierinās. Es esmu, kur tu tiksi ārā. Šitā, šitā. Šitā taču. Vai viņu rokas arī ēd? Nu, man ēd, bet viņiem vajag uzmanīgi rokas. Nē. Nē, bet es viņu nedaboņēt. Tie perdeļi visu aplasti.